Uz sensenās Mierieles Rīgā iespējams ir viss, vēl jo vairāk, ja tas notiek Laimas Skotas jaunajā romānā Mierieles vilkme, kur maģiskā realisma garā atdzīvojas ielas vēsturi un savijas rakstnieces fantāzijas virpuļos. Es sākumā šo romānu biju uzrakstījis kā apokaliptisku romānu. Biju nosapņojusi tādu traku lietu, kā ieraudzīju lidostu. Ir Rīga visa plūdos, Ziemassvētki. Bet lidostā ir pilns ar latviešiem, un viņi nevar ne aizlidot, ne atlidot. Es nevarēju saprast, kas tālāk būs, un to vienīgi varēju uzzināt, ja uzrakstu grāmatu. Laima Kota Skype sarunā no Stambulas atceras, kā savulaik nopirkus dzīvoklīti Miera ielā un regulāri vedot suni pastaigā, iepazinuši šo leģendāro ielu visos gadilaikos un dažādos notikumos. Pirms ļoti daudziem gadiem, kad es vēl mācījos universitātē un strādāju dzemdību namā, katru rītu, 5:00, es gāju pa Miera ielu, sāka iet pirmais tramvajs, man viņa palika sirdī visu laiku. Šeit varētu dzīvot Milda de Kalna, romāna galvenā varone, kas ir 11. Tramvaja vadītāja. Katrā ziņā šī sēta ir cieši saistīta ar pašu rakstnieci Laimu Kotu. Te mīti viņas gars, tas ir redzams, es domāju, ka viņa pašrocīgi ir krāsojusi šos te. Man bija ļoti būtiska sieviete, kas ir ierobežota savā laikā, jo man kādreiz šķiet, ka Latvijā cilvēki apzināti tiek visu laiku kaut kā tā, ieturēti rāmjos, vai viņiem liek dzīvot pa kaut kādu noteiktu maršrutu. Vienas, tā bija ideāli. Laima sāka ar to laiku, kad šeit bija vispirms veco miroņu iela, pēc tam jauno miroņu iela, tad Karlīnas iela, un tad saprata, ka nu vajag tā piedienīgāk, un tad bija tikai mierīga. Šeit gāja visu mironīšu ceļš. Pilsētas nabagi kaisīja ielu ar skuiņām, bet ja cilvēks bija draņķīgs, tad viņam nekaisīja ar skuiņām. Mierieles vilkme ir tieši tā grāmata, ko vajadzētu lasīt gada sākumā. Jo tas teksts ir tik žirgts, lai visu gadu būtu dzīvot pēc tam viegli, krāsaini, koši. Mierieles vilkme izjūtu Anete Lesīte, Dzintars Spriņš un Mārtiņš Prieškalns no Latvijas televīzijas.